Sveicināti visiem! Jūs skatāties Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas podkāstu, jeb raidierakstu Varam vai nevaram? Un šodien mēs runāsim par valsts un pašvaldību vienoto klientu apkalpošanas centriem. Kas tie tādi ir, kādus pakalpojumus piedāvā, to šodien uzzināsim sarunā. Mani sauc Ieva Upīte Veiskate, un turpmākajās minūtēs sarunāšos ar ministrijas valsts sekretāru vietnieku digitālās transformācijas jautājumos Gati Ozolu. Labdien. Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras direktora vietniece klientu apkalpošanas jautājumos Ilzi Andersoni. Un Siguldas novada Mālpils pagasta valsts un pašvaldības vienoto klientu apkalpošanas centra tīkla konsultanti Daigu Frīdbergu. Jā, sveiki! Esiet visi sveicināti! Nu, sākumā sāksim ar Gati, kā mēs iekšēji saucam valsts vienotos klientu apkalpošanas centrs tādā garā nosaukumā VPVKATS. Un ko tad šis garais nosaukums ietver un kā radās doma, ka šādi centri nepieciešami? Gati, pastāst un pēc tam lēnām pieslēgsim mūsu pārējās sarunas viešņus. Jā, nu, patiesībā mēs varam saukt arī par vienotajiem pakalpojumu centriem īsāk, bet aizsākums meklējams jau 2015. Gadā, kad Nu, bija situācija, kad virkne valsts pārvaldes iestāžu, lai optimizētu savas izmaksas, toreiz pēc krīzes nolēma optimizēt šo te klienta apkalpošanas funkciju, un ļoti daudz klienta apkalpošanas centra reģionos tika slēgti, apvienoti, konsolidēti uz lielākām pilsētām, un līdz ar to cilvēkiem kļuva nu, grūti pieejami valsts pakalpojumi. Un bija nepieciešams tam risinājums, un risinājums tika rasts, izveidojot sadarbības modeli ar pašvaldībām, kas nozīmē, ka šajos centros iedzīvotājiem vienkopus ir pieejama un iespēja pieteikt gan pašvaldības konkrētos pakalpojumus, kas varbūt ir biežāka nepieciešamība, kā arī valsts, centrālo valsts pārvaldes iestāžu būtiskākos pakalpojumus. Un šie centri nodrošina atbalstu gan e-pakalpojumu izmantošanā un sniegšanā, ja, jo jau šobrīd mēs redzam, ka lielākā daļa, nu praktiski visi valsts pakalpojumi ir pieejami attālinātā veidā elektroniski, un mēs skatāmies Eiropas kontekstā, mēs esam tur valstu, top valstu sešiniekā attiecībā uz elektroniskiem pakalpojumiem, un, bet ne visi cilvēki varbūt ir prasmes un spējas, tad attiecīgi šajos centros var viņiem palīdzēt šos e-pakalpojumus izmantot, vai atsevišķos gadījumos arī var iesniegt klātienē šo te pieteikumu iesniegumu. Protams, arī liela un būtiska, varbūt pat būtiskāka loma ir, kad valsts pārvaldes šo vienoto pakalpojumu centru darbinieki palīdz navigēt iedzīvotājiem administratīvajās prasībās un tajos pakalpojumos, kā tad vispār šeit konkrētai dzīves situācijai ir nepieciešams iedzīvotājiem. Tā kā tāds vienotais palīdzības punkts attiecībā uz valsts un pašvaldību pakalpojumiem iedzīvotājiem. Tas tā ļoti labi skan, vienotais palīdzības punkts. Un kā tu teiktu, kas tad ir šo centru mērķa auditorija klienti, kā tu raksturot? Jā, nu sākotnēji varbūt likās, ka klienti galvenokārt būs iedzīvotāji, kuriem ir ierobežotas iespējas vai nepieciešams atbalstajā e-pakalpojumu pieņemšanā vai pieteikšanā. Nu, kā minēja, lielākā daļa pakalpojumu mums šobrīd jau var pieteikt elektroniski vai no ar banku vai ar e-paraksta iespējām. Varbūt cilvēkiem nepieciešams tāds iedrošinošs atbalsts pirmo reizi, kad viņi to dara, bet mēs redzam šobrīd, kad arī tas atbalsts vai noderīgi kāds var būt arī šiem prasmīgajiem lietotājiem, piemēram, viņiem nepieciešama konsultācija un saprašana par to, kurš tad pakalpojums viņa konkrētai dzīves situācijai būtu nepieciešams. Tāpat arī šajos klienta apkalpošanas centros ir brīvpieejas interneta iespēja un attiecīgi, ja nu kaut kādā gadījumā pēkšņi nav pieejams dators, nav pēkšņi pieejams internets, to var saņemt un to var izmantot. Un šobrīd mēs testējam šo te jauno pieeju, mēs saucam to par attālināto ierēdni, kas nozīmē, ka arī no šiem te klienta apkalpošanas punktiem var saņemt tiešsaistes saziņu ar konkrēti valsts vai valsts iestādi un saņemt jau personalizētu konsultāciju, nebraucot uz citu pilsētu vai citu pašvaldību. Tā kā šobrīd tas pielietojums ir arvien plašāks, un jebkuram cilvēkam, kuram ir nepieciešams kāds administratīvs, liksim, tā darbība ar valsti vai pašvaldību, un nav iespējams to izdarīt, vai zināšanas, kā to izdarīt elektroniski, kāds ir piemērotākā vieta, kur doties. Nu, un tad par to attālināto ierēdi mēs vēl parunāsim, bet saki lūdzu, cik tad šobrīd Latvijā ir šādi centri un kur var uzzināt plašāku informāciju?
Jā, vienotie pakalpojumu centri darbojas 35 pašvaldībās, šobrīd kopā 140 vietās. Tad mēs skatāmies, tad valstī varētu teikt, ka šis ir plašākais klātienes klientu apkalpošanas punktu tīkls, kurš katru gadu aug gan skaitliski, gan, kā mēs runāsim arī vēlāk, arī saturiski, ja arvien vairāk iespēju saņemt dažādus pakalpojumus tiek pievienotas klientu apkalpošanas centriem. Un šobrīd konkrētās adreses var apskatīt, varam mājaslapā, varam gov.lv, vpv.kats sadaļā. Tā kā tur noteikti tad katrā ziņā var apskatīt visu sarakstu, bet katrs iedzīvotājs var, protams, arī savas pašvaldības mājaslapā atrast par to, vai viņa pašvaldībā un kurā vietā tad konkrēti darbojas šis klientu apkalpošanas centrs. Un tu jau ierunājies, ka pakalpojumi arvien pieaug, bet kādus pakalpojumus tad šobrīd varam saņemt vpv.kats? Nu šobrīd tātad pamat pakalpojumu, kas tiek piedāvāts, ir kopā 12 iestāžu, 103 pakalpojumi. Mēs redzam no tādas statistikas, ka pieprasītākie šobrīd ir valsts sociālās apdrošināšanas, valsts ieņēmumu dienesta pakalpojumi. Un interesanti, ka kāds mums kalpo arī kā tāds lielisks atbalsta punkts tādās krīzes situācijās, kad mēs varam cilvēkiem palīdzēt tad, kad pēkšņi kaut kas iestājās, un tad mēs varam visā valstī vienlaikus jau nodrošināt tādu atbalsta piekļuves punktus, piemēram, COVID-19 certifikātu izdrukas iespējas. Ja mēs redzējām, ka tomēr tas bija liels izaicinājums lielai daļai iedzīvotāji un bija nepieciešamas iespējas izdrukāt šo certifikātu, un kāds tiešām šo te funkciju varēja lieliski izdarīt un varēja ātrā laikā ieviest un nodrošināt atbalstu. Tāpat arī šobrīd klientu apkalpošanas centri palīdz arī Ukrainas civiliedzīvotājiem pieteikt pakalpojumus, tikt reģistrētiem, un tādā veidā nodrošinam, kad arī geogrāfiski tas viss ir pieejams, un to varēja diezgan ātrā laikā izdarīt, jo mums ar centralizēt mēs varam nodrošināt gan apmācības, gan arī tādu zināšanu bāzi visiem klientu apkalpošanas centriem. Tik tiešām ļoti plašs sortimentu klāsts, un pieslēgsim lēnām arī sarunēm uz pārējos dalībniekus, un kā jau Gatis minēja, tostarp arī pieejam Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras pakalpojumu. Tagad es vaicāšu Ilzei Andersonai. Pastāstiet lūdzu, kāda bija pirmā Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras pieredze ar vienotiem klientu apkalpošanas centriem. Kad aģentūra pievienojās tīklam un kā gadu laikā šī sadarbība ir attīstījusies un veidojusies? Pievienojāmies mēs jau pašā sākumā, 2015. Gadā. Šis bija ļoti labs veids un iespēja klientiem vēl tuvāk mājām iesniegt pieprasījumu aģentūras pakalpojumiem. Sākām mēs ar 31 pakalpojumu, un sākumā tad mūsu pakalpojumi, e-pakalpojumi tikai vēl attīstījās, bija ļoti liels pieprasījums papīra veida iesniegumu skaits. Ja, tad koks ar diviem galiem, ērti klientam tuvāk mājai, bet palielinājās administratīvais sloks pašvaldībai un aģentūrai, bet attīstījās e-pakalpojumi. Un tad attīstot e-pakalpojumu, tad arī tika rasts risinājums, izveidot iespēja pilnvarotais e-asistents, kur tad cilvēks aiziet uz pašvaldības kartu, var pilnvarot tā darbinieku un pieprasījums aģentūras pakalpojumiem tika iesniegts elektroniskā veidā. Tad es noteikti novērtēju to, kad mēs sākām ar papīra iesniegumiem, ar skenēšanu, ar drukāšanu, gan mēs, gan aģentūra, pašvaldības darbinieki. Bet parādījās numerotais asistents. Ja, informācija tiek saņemta uzreiz mūsu sistēmās, un nekas nav jāvada divas reizes. Kas vēl ir noteikti? Mēs ņēmām vērā gan pašvaldības kapsu darbinieku ieteikumus, kādi ir tie pakalpojumi, kurus klienti vēlas pieprasīt kapsos. Ja? Un šobrīd jau tas pakalpojumu grozs no 31 pakalpojumu mums ir uzaugs jau uz 42 pakalpojumiem. Tātad pašvaldības centros var iesniegt ieteikumus 31 pabalstam, un saņemt atbalstu un apstiprināt 12 veida izziņas, kas ir aģentūras rīcībā. Tā kā viss arī attīstās arī jūsu pusē, un jūs minējāt to pilnvaroto ierēdni. Sakiet lūdzu, vai tas ir tas pats, kas, kā Gatis jau minēja, attālinātais ierēģi konsultācija?
Ne, tas ir nākamais, tā ir nākamā labā lieta, kas ir izdarīta. Tātad pilnvarotais tā ir viena labā lieta, otra labā lieta ir tā, šis attālinātais ierēdnis, kad cilvēks var pieteikt klātienes apmeklējumu pašvaldības kapsā un sazināties ar iestādes darbinieku, kurš tad sniedz personificētu konsultāciju tieši par viņu tēmu. Ja? Un tad šobrīd mēs esam šajā pilot projektā un aģentūra nodrošina informācijas sniegšanu, konsultēšanu par 4 pakalpojumiem. Un sakiet, vai šis pakalpojums droši vien arī neizslēdz iespēju klātienē saņemt pakalpojumus tiem, kuri ir vairāk labāk aiziet un izrunā visu ar cilvēku aci pret aci? Jā, aģentūras klātienes apkalpošana nav pārtraukta, tad mēs apkalpojam klientus pēc iepriekšējā pieraksta, izvēlās sev tuvāko klientu apkalpošanas centru un vienojās par apmeklējumu laiku. Un sakiet, vai jums arī kāda statistika, cik daudz izmanto to jauno pakalpojumu attālināto ierēdni? Attālinātais ierēdnis, tas to mums ir tikai pašā sākumā. Jā, ir statistika, ir par 40 pieslēgumiem šobrīd, jā. Bet tā ir jauna lieta, jo mēs vairāk stāstīsim, iedrošināsim, informēsim cilvēkus. Jā. Es domāju, ka šis ir ļoti, ļoti labs projekts, veids, kas ir tiek tagad pilnveidots. Jā. Un Gati, saki lūdzu, saprot, ka attālinātā ierēģņa konsultācija pašlaik pieejama 15 vienotajos klientu apkalpošanas centros, un vai ir plānots arī piesaistīt vēl kādu iestādi šim pilotprojektam? Jā, nu noteikti, jo nu, katram pilotprojektam kaut kādā brīdī ir jānonāk līdz projektam vai risinājumam bez šī vārdiņa pilots, un tā kā mēs sākām ar trijām, šobrīd tad 15, Un šobrīd pilotprojektā ir iesaistījušās trīs iestādes, ja, kas šo nodrošina sociālās apdrošināšanas aģentūra, jau kā jau minēja, valsts ieņēmuma dienests un valsts zemes dienests. Un katrā ziņā mēs redzam, ka tādā vidējā termiņā šim te attālinātajā ierēģiņa pakalpojumam būtu jākļūst par katras iestādes pamat pakalpojuma groza sastāvdaļu un jānodrošina šīs iespējas iedzīvotājiem iespēju sazināties ar iestādi, nedodoties uz viņu klātienē, uz vienu vai otru pašvaldību. Tā kā šobrīd tas, ko mēs darām, mēs no vienas puses pakāpeniski arī arvien vairāk šos te klientu apkalpošanas centrus aprīkojam ar nepieciešamajiem tehniskajiem risinājumiem, jo tam ir nepieciešams gan papildus kameras, gan tādas dokumentu kameras, ja, lai varētu arī dokumentus, ja nepieciešams, parādīt. Un paralēli tad uzrunājumu arī valsts pašvaldību iestādes tīri, lai izvērstu arī papildus pakalpojumus šajā attālinātā ierēģiņa klāstā. Tas mūsu mērķis ir nodrošināt, lai iedzīvotājiem pēc iespējas veidot tādu līdzīgu pieredzi, kā tas ir klātienē. Viņš var aiziet, viņš var iesniegt iesniegumu, bet tāpat laikā viņš var arī vienkārši pajautāt, pakonsultēties par savu gadījumu, un to ir jābūt iespēja izdarīt arī attālināt. Tas ir tas pamat kompleks, kas katrai iestādei būtu jāsniedz sev ar laiku. Un saki, cik jauns pilotprojekts tas ir, cik sen jau mums tāds? Šobrīd pāris gadus. Darbojās. Droši vien arī Covid ir palīdzēja visiem mums kļūt attālinātākiem vairāk nekā mēs to varbūt dzīvē gribējām, bet pavaicāsim tālāk jautājumu. Vai kaci ir jūtams palīgs sociālās apdrošināšanas aģentūrā ikdienā, Ilze, sakiet, kā jūs jūtat? Noteikti. Pirmais jau tiešām ir tas pārklājums. Ir ļoti, ļoti daudzas vietas, ja, kur cilvēks var izvēlēties sev tuvāk. Neviena iestādē nav tik liels pārklājums, kā ir vienotiem klientu apkalpošanas centriem. Gats jau pieminēja, pašvaldības centrus ļauj ļoti operatīvi norēģēt uz dažādām izmaiņām likumdošanā. Arī mēs izmantojām pašvaldības kapsus, tad, kad bija gada sākumā šī energo atbalsta iesnieguma pieņemšana, ja, tad tas bija tie paši Ukrainas civiliedzīvotāji pabalsti atspēc ir, jā, un tieši tā pārklājuma, un tieši, tad varam būt ļoti elastīgi, jā. Mm-hmm. Un sakiet, vai jūs redzat arī vēl kādas attīstības iespējas, kā uzlabot esošo sadarbību? Varbūt jau redzat, kur varētu kaut ko papildināt? Jā, es noteikti gribētu, lai šīs attālinātās ierēdnis, turpina to savu darbību, ja, ka mēs viņu varētu pilnveidot un paskatīties, vai nepieciešam šos pakalpojumus vēl kādu skaitu pielikt.
Noteikti mēs iesniegsim lūgumu, tad mums ir jauns e-pakalpojums, mums ir jauns e-pakalpojums reisā izziņas un pakalpojumu. Šis ir moderns, jauns, personalizēta vide, tad cilvēks pieslēdzās ar saviem datiem, viņš nokļūst vidē, kur ir visa informācija par viņu, kāda ir reisā rīcībā. Un tur var gan pieprasīt pakalpojumus, gan apskatīt izziņu, gan prognozēt pakalpojumus, jo tur tātad ir izvietoti šobrīd trīs kalkulātori, bet ir plānots vēl. Un mēs noteikti gribam, lai pašvaldības kārtas darbinieki, kā līdz šim, palīdz orientēties e-pakalpojumus, un mēs ļoti gribam, lai pašvaldības darbinieki iedrošina, pastāsta, parāda, ja, kur skatīties, ja, un tā kā tas noteikti ir tas, ko mēs zinām, ka mēs vēlamies iekļaut pakalpojumu grozā, ir šis mūsu jaunais pakalpojums, VSA izziņas un pakalpojumu. Paldies, un Gati, kā tev, vai arī zini, ko varētu papildināt nākotnē? Var tikai piekrist jau, ko minēja Ilze no sociālās apdrošināšanas aģentūra, jo kopā ar sociālās apdrošināšanas aģentūru patiesībā lielā mērā mēs esam jau šos pakalpojumus veidojuši un attīstījuši, jo viņi bijuši vienmēr tas mūsu uzticamais sadarbības partneris kāds tīkla izvēršanā. Bet nu, tas, ko noteikti varētu skatīties, kas ir nu, varbūt vēl pakalpojumu gros varētu paplašināties, ja kurus konsultēt savu šo attālināto ierēdi, Un tad jau tālāk mūsu darbiņš ar pašvaldībām, lai izvērsto attiecīgi arī uz arvien lielāku pašvaldību loku, kurās tas ir pieejams iedzīvotājiem, kuri var baudīt šīs ērtības, un arī, protams, runāt ar papildus iestādēm, lai visu iestāžu pakalpojumu ar laiku būtu pieejami arī šādā formā. Paldies, un Ilze, es vēlējos jums vēl vaicāt. Sakiet, kā tiek vērtēta vienoto klientu apkalpošanas centru tīkla geogrāfiskā izvērtēšana? Man atliek tikai apkārtoties. Tas ir ļoti labs, ļoti plašs, ļoti pozitīvi. Ja? Skaidrs. Un vai jums arī saskatāt iespēju deleģēt visu pakalpojumu pieteikšanu ar mazāk digitāliem iedzīvotājiem, lai viņi būtu lielāks atbalsts tiem, kuriem ir grūtības pieteikt visu digitāli pašiem? Bet tas jau droši vien arī ietilps tajā attālinātajā ierēdnī, ko mēs iepriekš vēl pārunājām. Jā, jo manuprāt, visi lielākā daļa aģentūras pakalpojumu, kurus var iesniegt pieprasījums, kurus var iesniegt nepievienojot kaut kādus papildu dokumentus, ja, tad visi aģentūras pakalpojumi jau mums ir šeit pašvaldību grozā. Ja, tā kā. Nu, un tad parunāsim par to grozu, un kurš tad ar to grozu ikdienā strādā? Mums te arī ir trešā, ceturtā sarunas dalībniece Daiga Frīdberga, un jūs esat Mālpils pagasta vienoto klientu pakalpošanas centrā darbiniece. Ikdienā strādājat ar cilvēkiem, kas nāk pie jums konsultēties, prasīt, jautāt, un sakiet, noraksturējiet mazliet savu ikdienu, kā tad viss notiek, un vai cilvēki atrisina to, ko vēlas atrisināt, kad pie jums atnāk? Jā, labdien. Ikdiena diezgan noslogota, it sevišķi pēdējā laikā, kad ir daudz vairāk arī šo te jauno pakalpojumu, bet tas klients, kas nāk, tas ir vidēji gada vecuma, teiksim, klients. Lai gan arī tagad arvien jaunāki cilvēki nāk, un par to es brīnos, jo parasti domā, ka nu, tikai pensionāriem kaut ko vajag no pašvaldības vai no valsts tiem pakalpojumiem, tā nav. Tātad arī vairāk pa dzīves situācijām nāk cilvēki jaunie nāk piereģistrēt mazos bērnus dzimtsarakstu nodaļā, un tieši tālāk atkal nāk pie manis uz pakalpojumiem, ko sniedz valsts vai valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra. Nu, tādā veidā mēs sekojam līdzi tām vajadzībām, kas ir klientam, apkalpojam, cik nu varam. Ļoti interesants darbs, droši vien katrs klients nāk ar savu jautājumu, jābūt ļoti tādam spējīgam orientēties vairākās jomās. Jā, tas jomu apjoms pašlaik ir ļoti liels. Tad, kad 17. Gadā es uzsāku darbu valsts un pašvaldību klientu centrā, nebija tik daudz jādomā un tik daudz jāmācās. Ja nesen apkopoju, kādas tad ir bijušas, teiksim, pēdējā gada mācības, man jau ir 15 semināri. Tas ir liels apjoms, kas ir jāapgūst.
No rekā, un sakiet, vai jums ir kāda statistika par to, cik tad cilvēku mēnesī apmeklē jūsu klientu apkalpošanas centru? Jā, vidējais skaits mēnesī ar gadu no gada pieauga. Sākumā tie bija nedaudz, 80, 100, un tad kāpa 20. Gadā, kad mēs vēl bijām kāds viš mātos novads, šī mūsu statistika bija augusi krietni, mēs bijām viena no sekmīgākajiem pierīgā arī, bet to es saistu ar to, ka bija jau cilvēki pieraduši un zināja, ko var šeit saņemt un kādus pakalpojumus. Tagad saistībā ar gan ar Covidu, gan ar novadu reformu, gan ar Ukrainas bēgļu pieplūdumu, tāpat arī šiem te valsts atbalsta mājasēmniecībām, kas ir energoresursu sadārdzinājumu kompensēšanai, ļoti liels pakalpojumu skaits, tuvojās jau 300. Tas ir diezgan daudz. Vienīgais labums, ka tagad esam divas darbinieces, jā, tātad slodze nav tik liela, mēs tiekam galā. Tas ir, to ir prieks dzirdēt, ka ir arī papildrokas un sakiet, jūs jau minējāt visādus pakalpojumus, bet kas tad būtu varbūt tie pieprasītākie jūsu tieši centrā pakalpojumu no iedzīvotāju puses? Māpilī līdzīgi kā visā valstī populārākais ir tieši VSA pakalpojumi, tie ir slimības pabalstu pieprasījumi, vecuma pensiju pārēķināšana ir ļoti populāra arī Māpilī. Tā paskatoties pēdējā gada, skumīgs, bet apbedīšanas pabalsti, kas nāk arī labprāt, jo vecie cilvēki arī šeit uz vietas viņiem ir drošāk, viņi arī kārto visu to saistīto paketi ar šo te dzīves situāciju. Tad Ukrainas iedzīvotājiem pabalsts bija ļoti daudz, mēs izpildījām. Tas bija izaicinājums arī, ka tomēr bija jārunā citā valodā, mēģina jāsaprast visi cilvēki. Ja. Tad ir tāda lieta, kad ir papīra veidā iespējams tikai klientu centrā iesniegt šos te izmaksas adreses maiņa vai bankas kontu maiņa. Ja. To attālināti nevar pagaidām izdarīt to, tad ja kādam ir šī vajadzība, tad nāk pie mums. Nu, protams, valsts ieņēmuma dienesta konsultācijas sevišķi deklarācijas iesniegšanas laikā man ir prieks, kad ir e-asistents šajā variantā, jo pie 200 apmēram iesniedz tanī pavasara periodā. Jā, ļoti populāri šie. PMLP, pilsonības migrācijas dienas šie pakalpojumi un arī nodarbinātības valsts aģentūras pabalsti, kas bija Ukrainas bēgļiem, jā, tie arī tos mēs palīdzējām kārtot un arī nogādāt tālāk uz Siguldas filiāli, kas mums ir tuvākā. Šos te iesniegumus tie bija papīrā. Paldies, un tiešām, kā jau mēs te iepriekš runājām, saraksts ar pieejamiem pakalpojumiem ir tik tiešām garš un plašs, un jūs esat no tām, kur jāstrādā uz visām pusēm un jāspēj cilvēkiem atbildēt un konsultēt. Un es saprotu, mēs jau arī iepriekš runājām, ka uz centru var nākt, ja arī nepieciešama palīdzība ar elektroniskiem pakalpojumiem. Varbūt cilvēks zina, ka viņam vajadzīgs tas, bet viņš gluži vienkārši neprot to izdarīt. Sakiet, vai jums arī šādi gadījumi ir bieži ikdienā, kad cilvēki nāk un saka, jau zinu, ko es gribu, bet es nemāku aiziet tajā internetā, atrast to, ko man vajag. Īstenībā ļoti bieži. Viens no populārākiem, kas arī ir šī pavasara periodā, ir valsts ieņēmuma dienesta pakalpojumi, jo ir vajadzīga tehnika, lai ieskanētu dokumentus, jo ne visiem tas ir pieejams. Jūs pat nevarat iedomāties, cik daudz nāk vecāka gada gājuma cilvēki ar podziņu telefoniem, kur nu vēl par datoriem runāt vai skeneriem. Tātad tā daļa iedzīvotāja nevar ar mobilo aplikāciju palīdzību iesniegt deklarāciju. Tātad mēs palīdzam skenēt, pievienot dokumentus, pie klientu datoru mācam, kā viņus ievadīt. Tā kā mēģinām. Jūs esat principā tā kā uzticības persona droši vien daudziem cilvēkiem. Un sakiet, vai
Kā jūs esat novērojis, vai iedzīvotāji digitālās prasmes palielinās jūs droši vien? Cilvēki ir jums arī kādi, kas nāk regulāri, jūs jau vairākas reizes rādat vienu un to pašu, vai cilvēki jau sāk saprast, kas viņiem ir jādara šajā procesā? Prasmes palielinās. To es redzu pēc tā, kad iepriekšējos gados tos, kurus es esmu apmācījusi, kam esmu parādījusi ko, kā un kā, tagad vairs nenāk pie manis. Tie jau dara paši. Gan slimības lapas iesniedz liels prieks par jaunajām ģimenēm. Ja ar pirmo bērniņu atnāca piereģistrēt, pie manis pieprasīja pabalstus, ar otrajiem, trešajiem nenāk, nu jau dara paši. Tad liela daļa ir arī tie, kas baidās vēl sākumā, ja? bet lēnām iet uz priekšu. Ļoti daudz papildus vajadzības ir. Cilvēkam vajag izprintēt ārsta apmeklējumu, teiksim tos, vai analīžu rezultātus. Nu tad jā, tad šeit nāk jebkurā gadījumā. Nāk meklēt palīdzību pie jums. Un jums droši vien, kā jau es arī minēju, ir gan jau arī kādi regulārie klienti, ka jūs zināt, ka nāks tajā mēnesī, tajā datumā, noteikti šis cilvēks ieradīsies ar savu jautājumu, vai tādu ir bieži, daudz? Jā. Tātad mēs palīdzam tomēr arī tādās situācijās, kad ir jāapmaksā kāds rēķins. Man ir vairedzīgie cilvēki, kam nepieciešama šī palīdzība. Viņš atnāk tīri uzticoties man, jā, es palīdzu. Tāpat regulārie ir šie tie strādājošie pensionāri, kas nāk iesniegt pensiju pārrēķinus. Tie ir regulārie, viņi jau zina savu kalendāru, kurā datumā viņam ir jānāk, kurš mēnesis bija iepriekšējā gadā. Tad tiešām ļoti interesanta ikdiena, jums ir katru dienu noteikti jauni jautājumi, bet mēs jau te iepriekš runājām, un jūs un arī Gatis pieminēja, ka vienotie klienta apkalpošanas centri arī ir kā palīgs jautājumiem, kas saistīti ar Ukrainas civilu iedzīvotāju atbalstu. Gati, vai var pastāstīt vairāk, vai tā ir, un kā tad mēs palīdzam? Mēs tev nedzirdam. Jā, tā ir, un Ukrainas civilu iedzīvotājus arī klienta apkalpošanas centri palīdz reģistrēt šajā te atbalsta pieteikšanas sistēmā, arī palīdz pieteikt vīzas vai uzturēšanās atļaujas, un tāpat arī pabalsts, kuras viņiem nodrošina sociālās apdrošināšanas aģentūra, kā nu, savā ziņā arī kalpo pa tādu jau informācijas punktu, jau kā jau minēja kolēģi, tad arī saprast, kā valsts pārvalde Latvijā strādā, un kas varbūt tie ir nepieciešamās darbības, ko nepieciešams veikt. Mēs paskatāmies, un īpaši tajā brīdī, kad ne tikai vairs Rīga kļuva par šo punktu vai vietu, kur iedzīvotāji no Ukrainas tiek izvietojas, kur viņi strādā, kur viņi turpina dzīvot, ja, tad tas kļuva aktuāli plašākā pašvaldību lokā, un līdz ar to klienta apkalpošanas centra tīkls arī nodrošina šo atbalstu, un labā lieta ir tas, ka mēs varam veidot tad vienotu informāciju, kas visiem ir vienkopus un vienādā veidā pieejama, un nav tā, ka katra pašvaldība varbūt sniedz savu veidu informāciju. Tā kā tā ir viena, un ja mēs paskatāmies, tad šogad pēc mūsu statistikas ir gandrīz 18 tūkstoši apkalpot Ukrainas iedzīvotāju visos klientu apkalpošanas centru tīklā. Tā kā pietiekami liels skaits. Paldies, un Daiga, jūs jau minējāt, bet atgādiniet, vai jums arī bieži nāk tieši šajā jautājumā cilvēki interesēties? Jā, nāk... Tagad pēdējā laikā nāk tie, kas tā kā mazāk bariņos atbrauc, jā. Pavasarī bija trakāk, jo bija ļoti liela plūsma, kam vajadzēja kārtot dokumentus. Siguldas novads gan operatīvi reaģēja un izveidoja Siguldā centru, kurā bija visu dienestu speciālisti, kas vienā tajā pašā dienā palīdzēja noskaidrot Ukrainas iedzīvotājiem, kas viņiem ir nepieciešams, kādi dokumenti, tad tas viss notika kompleksi. Ja šeit Mālpils klientu centrā nāca vairāk jau pēc pabalstu pieprasījumi, tad tā reģistrēšana mazāk. Jā, tagad atbrauc tos, mēs reģistrējam fizisko personu reģistrā un tālāk virzam viņus jau uz vīzu saņemšanu jau tālāk un arī par sociālajiem pabalstiem tālāk visu uz citiem dienestiem. Un sagaid no jūsu pieredzes, kādu atbalstu iedzīvotāji grib saņemt no darbinieku un kā varbūt ministrī varētu palīdzēt jūsu darbībai tagad, kā jūs teiktu?
Jā, ir tādas lietas, kas parādās tieši darbā, kad tu saproti, ka kaut kas bremzē. Tāda viena lieta ir Valsts sociālās apdrošinas aģentūrā pensijas apliecības. Jūs saprotat, tur ir vajadzīgs foto, tāda kā vienkārša lieta, bet man ļoti daudz klienti saka, kur lai es to daru. Jo Siguldā nav, tātad tuvāk nerunāt jau par Mālpili, Mālpils vispār ir maza vieta, ja? Tad tas nozīmē, ka viņam dēļ tās fotogrāfijas jābrauc uz Rīgu. Varbūt to var kārtot kaut kādā citā tehnoloģiskā veidā, nezinu. Tad runājot par šo te attālināto ierēdni, mans priekšlikums arī ir lauksaimniecības atbalsta dienestu sadarboties, jo ir ļoti daudz vecāka gada gājuma šie te cilvēki, kam ir zemes, un viņi arī ir jāsniedz iekšā šie te platību maksājumi un visas tās lietas, un viņiem vajag konsultāciju. Tad, kad mazajā novadā Mālpilī bija tā, kad atbrauca tas speciālists šeit uz vietas, tagad tas nav tā iespējams. Viņiem ir vajadzīga palīdzība. Tātad lauku atbalsta dienas būtu mans ierosinājums arī vēl palīdzēt. Paldies, un tā mēs organiski nonākam pie nākamā jautājuma, kas ir adresēts Gatim par nākotni un tālākajiem plāniem. Saki lūdzu, kas gaidāms jauns saistībā ar kaciem un ko mēs vēl plānojam uzlabot palīdzēt? Jā, nu, dažādos virzienos mēs plānojam šo attīstību. Pirmkārt, mēs šobrīd strādājam pie projekta, lai mēs varētu turpināt izvērst šo vienoto klientu apkalpošanas centru tīklu. Viņi būtu vēl tuvāk pieejami katram iedzīvotājam, tuvāk mājām. Ja tad aptvert visas pašvaldības un aptvert arī arvien plašāku šo te piekļuves punktu izklājumu, ja, jo šobrīd pašvaldības mums kļuvušas lielākas un varbūt atsevišķos gadījumos šis te jaunais administratīvais centrs ir tālāk no iedzīvotāja nekā bija pirms tam, bet toties šos te klientu apkalpošanas punktus, tos var veidot jau blīvāk, un tur nav nepieciešams viss administratīvais centrs. Ja? Tad to mēs varam veidot gan uz esošo klientu apkalpošanas centru bāzes, gan arī sadarbojoties un piesaistot arī bibliotekas un varbūt palielinot arī biblioteku lomu šajā aspektā. Tā kā tas ir viens virziens, kurā mēs strādājam. Otrs virziens, protams, runāt ar valsts iestādēm un arī attīstīt šo pašu pakalpojumu, nu to iespēju klāstu, ja šobrīd mēs ir tāda attālinātā ierēģiņa iespēju, mēs esam tuvu tam, kad elektroniskā klienta apkalpošana jau principā var aizstāt to klātienes apmeklējumu. Un tas, kas mums nu, šobrīd ir nepieciešams arī izvērst šo iespēju visos klienta apkalpošanas centru tīklos un strādāt valsts iestādēm, lai visu valsts iestāžu visos pakalpojumos šī iespēja būtu pieejama iedzīvotājiem, ja, un viņam tad jau būtu principā vienalga, vai tā iestāde dzīvo Rīgā, vai viņa dzīvo Daugavpilī, vai Cēsīs, vai Ventspilī, viņš aiziet uz savu tuvo klientu apkalpošanas punktu. Viņam tur ir draudzīgs, pazīstams plecs, kurš palīdzēs saprast viņa to lietu, un ja nē, tad palīdzēs sazināties ar to valsts iestādi, un viņam būs vieta, kur šo pakalpojumu saņemt attālinātā veidā, un ar laiku varbūt arī pat no mājām. Tā kā tas ir viens, un šobrīd arī šogad ir attiecīgi arī pieņemts lēmums valdībā par to, ka visām valsts iestādēm ir jāsāk plānot, kā ilgtermiņa, nu vidē, patiesībā vidējā termiņā nodot savu klientu apkalpošanu uz šo te vienoto klientu apkalpošanas centru tīklu, jo kā jau minējām, šobrīd šis ir plašākais centru tīkls, un tas iestādes iegūbums tādā ziņā ir, kad visi pakalpojumi ir pieejami uzreiz plaši visā Latvijā, tiek nodrošināta profesionāla klienta apkalpošana, kā jau minējām, kolēģiem ir daudz mācības arī, ja, un dažādi citi pasākumi, kad tas tad mums veidoja tādu profesionālu klientu apkalpošanu iedzīvotājiem un iestādēm paliek un iespēja rūpēties tikai par šo te savu pamatu pakalpojumu nodrošināšanu. Ja, nu, un, protams, iedzīvotājiem aicinam izmantot šīs iespējas un tiešām novērtēt gan iespēju, no saņemt šo te pakalpojumu, pieteikt, gan arī, es domāju, kas ir nemazāk svarīgi, saņemt šīs te konsultācijas un atbalsts, ja kā mēs minējām par to, lai saprastu, kurš pakalpojums, vai arī tādījos gadījumos, kad ir nepieciešams atbalsts vai tehnoloģiju ziņā, vai varbūt kaut kādu ierobežot iespējas ziņā, tad to arī klienta apkalpošanas centri var nodrošināt. Tā kā, jā.
Jā, un tad tu jau gan arī pateici, ka viss, ko tu teici, jau ir arī tas vienoto klientu apkalpošanas centra mērķis, ka tie pakalpojumi ir pieejami ikvienam Latvijas iedzīvotājam netālu no mājām, jā, vai pareizi? Jā, tieši tā. Tieši tā, un tad dojoties sarunas noslēgumam, varbūt tad lūkšu katram no jums pateikt pāris vārdus, ko jūs vēlētos teikt cilvēkiem, kas gribētu uzzināt kaut ko par kaciem, vai pirmo reizi šodien uzzināju un tagad uzzināju, cik lieliski iespēja ir iet un visu ātri nokārtot. Sāksim, Ilze, ar jums varbūt kādu pēdēju atvedas vārdu mūsu sarunā. Jā, tiešām painteresēties, kurš no kaciem atrodas jūsu dzīves vietai tuvākais. Un es aicinātu, jā, tad izmantot iespēju, tātad attālināt, saņemt konsultāciju par vecumpensiju, invaliditātes pensiju, vecāku pabalstu un slimības pabalstu. Vecumpensijas piešķiršanas ir svarīgs notikums dzīvē, ja, un tātad ir jāiegūst informācija gan par tiesībām, gan par iespējām, par dokumentu stāžu. Un arī jauniem vecākiem, kad piedzimst maziņos, ja, tad ir tik daudz pakalpojumu, kurus ir jāpieprasa, un ir dažādi nosacījumi. Ja, tad nu, aicinam izmantot šo iespēju saņemt speciālistu konsultāciju tieši par jūsu gadījumu, ja, tieši par konkrētu jums. Tāpat aicinu apmeklēt mūsu jauno e-pakalpojumu, VSA izziņas un pakalpojumu, un tur šobrīd jau ir arī kalkulātori gan vecumpensijai, gan vecāku pabalstam. Tā kā arī var apskatīties, jau arī informāciju pats par sevi. Liels paldies, un Daiga, jums atradu vārdi. Man prieks par to, ko es dzirdēju no Ilzes. Tātad šīs te izziņas atvieglos arī mūsu dzīvi, jo arī diezgan populārs jautājums. Kā lai es zinu, cik tad man tā pensija ir liela, kāds man ir bijis tas pielikums? Šīs te būs atvieglojums arī klientiem. Un es ceru, ka mēs gan jau jaunas pakalpojumus apgūsim ātri, un es vienmēr skatos līdzi, kad, ja parādās kaut kas jauns, pagasts jau ir maziņš, viņi jau viens otram arī dod ziņu. Klientu centrā var nokārtot to un to, tāpat kā tagad ar tiem apkurs pabalstiem. Ne jau katrs varbūt ir televīzijā to dzirdējis, bet no kaimiņa gan. Nu, laipni gaidīti. Nē, cik jauki un gati, ko tu vēlētos mums atgādināt un teikt. Es pavisam vienkārši droši vien pirms sēsties autobusā aiziet uz savu klientu apkalpošanas centru tīklu punktu vietējo. Un ja jums vēl nav e-paraksts vai jums vēl nav e-adrese, arī dodieties un jums palīdzēs un uztaisiet. Un tas noteikti jums atvieglos pēc tam ikdienu attiecībās ar valstu pašvaldību iestādēm. Nu, paldies. Paldies visiem sarunbiedriem. Un ar šo arī noslēdzam mūsu ministrijas podcastu Varam vai nevaram. Epizodi, kurā uzinājām vairāk par valsts un pašvaldību vienotajiem klientu apkalpošanas centriem. Paldies maniem sarunbiedriem, klausieties un skatieties mūs tālāk populārākajās podkastu straumēšanas platformās. Un tad tiekamies visi vienotajos valsts vienotajos klientu apkalpošanas centros. Visu labu! Paldies!